Silvijai jānokārto dažas formalitātes. Piedod, man laikam nevajadzēja aizskart šo tēmu. Nē, nekas. Tātad esi nolēmis ieguldīt naudiņu labdarībā. Jā, mums ar Helēnu sakrīt domas vairākos jautājumos. Un izrādās mums ir kopīgi paziņas, piemēram, dakteris Barnauskis. Ceru, ka jums izveidosies cieši sadarbība. Pagaidām mēs ļoti labi saprotamies. Tā, es ceru, jūs bez manis senīgi ar laiku ieties. Oi, es nemaz. Domāju, tas ir Aņš, ka atdosi to viņu. Labi. Un galvenais pasaka, ka mama viņu ļoti mīl. Nu ko? Vēl šampanē? Labrāt. Kačurka, tu man esi gandrīz kā meita. Labi, parunāsim par to rīt, jā? Ja? Zinu, ko es tagad darīšu iespējīgi, atradīšu viņu šurpataisīšu, tur svaļā ielaidīšu iekšā, aizslēgšu cietni, izvedīšu ārā, kamēr viņš nebūs ar tevi izrunājis. Skaidrs? Labāk es pat viņam piezvanīšu. Bet tu apsoli man? Es apsoli. Jā? Tagad, ej, man ļoti labi galvas. O, man kāreiz līdz alka zelteris, saproti. Minerālītas ir, es tūt uztaisīšu tev šipučku, saproties? No, kur tev ir? No, man te... Ā, es zinu! Skapīti! Nē, ja? Nevajag man nekādu šipučku dzirdīt, viss. Kā tu tā? Kāpēc nevajag? Tā tu galva sāp. Es iedzēru jau galva sāp tablet, un tagad es gribu iet gulēt. Ar kā reģiku? Rīt. Žēzni? Jā. Ar labu nakti, es arī. Ar labu nakti, ar labu. Ja domājies, viņš visu laiku grib, lai es ar tevi tagad satiekos. Pasaka, kāpēc tad man vispār tur bija jāslēpjās, ko tagad tādam sumim? Nesabojājam šo vakaru. Es nezinu, man būtu meitas, negribētu, lai viņa no mans kaut ko slēpīja. Pēliks nav mans tāvs. Tomēr to, ka es rādinies, vismaz tev Latvijā. Kāpēc tev tik ļoti gribas, lai viss par to uzzinu? Bet tu pati zini, kā mums līdz šim ir gājis, no? Labi, es pateikšu to, bet ne tagad. Nerīt. Dod man mazliet laiku, labi? Kas nesteicina mani. Labi. Drīkst tev kaut pajautāt? Jūs ar Donātu šķirties? Jā. Nešķiramies. Mēs jau 3 gadus nedzīvojam kopā. Man gan likās, ka tu viņam neesi gluži vienaldzīga. Nu, jā, bet viņš man ir pilnīgi vienaldzīgs. Mums kaņiešanā ir kopīga meita. Viņa dzīvo pie papas, un tāpēc mums iznāk kontakti pie sātāk. Es viņu esmu aizmirstusi. Es esmu brīva. Tik skaists sievietes ilgi brīvs nepaliek. Gatis. Es tā kā negribu tu savu temperamentu, tā kā atko šovakār tādu sastrādās. Jā, nu par tiem labdarības projektiem šovakār droši vien neko daudz neizrunāsim. Jā, varbūt šovakār ne, bet mums vajadzētu vēlreiz satikties. Ar nepacietību gaidīšu. Gatis. Es tā. Durvis ir kārtībā. Es parakstu. Lai gan tu saproti, ko tu dari? Es saprotu, tu esi gatavs gulēt ar to veco stērvu, bet pārdot savu bērnu kā prostitūtu. Gribas
zināt, ka tev tas viss tā kaut bišku nopietni ir ko. Bišku ir? Jā? Tā viss.